Labdien visiem! Kā jau mani pieteica, esmu Anita Šņore, uzņēmuma FIMA pārstāve. Uzņēmums FIMA darbojas, mēs esam sistēma integrātori, kas darbojas dažādās jomās. Un tā kā šīs dienas tēma ir vieda pilsēta, tad es savā stāstā pievērsīšos inteliģentajiem inženiertehniskajiem risinājumiem tieši pilsētē. Šodien daudz tiek runāts par viedu pilsētu un ir skaidrs, ka tā tiek bāzēta uz informāciju un komunikāciju tehnoloģijām. Un ieguvumi, kas tiek sasniegti, ir pirmkārt ilgtspējīga ekonomiska attīstība, augstāka dzīves kvalitāte, efektīva dabas resursu pārvaldība un arī tiek panākta iedzīvotāju iesaistīšanās. Lai šos mērķus sasniegtu, Viedā pilsētā tiek ieviestas vairākas sistēmas, par kurām arī šodien runāja citi lektori. Tās ir ūdens sistēma pārvaldība, enerģijas pārvaldība, gudrās ēkas, transports un tā tālāk. Un Eiropā un citur pasaulē arī arvien vairāk pilsētas tiecās kļūt viedas, jo tas nav tikai sauklis, tam ir reāli ieguvumi. Un tā kā mēs esam tehnoloģiju uzņēmums, Tad šodien arī stāstīsim par to, kā tehnoloģijas gudrā pilsētā palīdz gan pilsētas iedzīvotājiem, gan tās pārvaldītājiem. Drošība. Drošība pilsētā ir primāra cilvēkiem raugoties no dažādiem aspektiem. Un ja pilsētā ievieš vai sakārto drošības sistēmas, tad cilvēki jūtas gan fiziski, gan materiālā drošībā, tiek... Panākt arī uzvedības maiņa, jo ir pierādīts, ka, ja cilvēki zina, ka viņus novēro, tad viņi uzvedas citādāk. Neapšaubāmi ieguvē no drošības sistēmām ir arī pilsētas saimnieks, jo tādējādi viņi fokusēs uz problēmas atrisināšanu, nevis tās konstatēšanu, kas parasti ir ļoti laikietilpīgs process. Un līdz ar to ir iespējams arī operatīvi rīkoties un novērst problēmas. Tiek atslogots arī cilvēku resursus un automātiski palielinās arī pašvaldības iedzīvotāju apmierinātību, jo viņi jūtas droši pilsētā. Piemērs no dzīves nesen Saulkrastos uzstādījām vairāk nekā 20 IP kameras vietās, kur notiek cilvēku masu pulcēšanās, jo līdz šim pastāvēja dažādas huligāniskas darbības, piemēram, tika demolēti bērnu spēļu laukumi, vai stadionos notika nekārtības. Un ieviešot šo sistēmu, pašvaldības policija ir iespēja pieslēgties reālā laikā konkrētai kamerai un arī izmantot pilnvērtīgu video arhīvu, lai atrastu kaitniekus. Ļoti aktuāli šobrīd ir arī video analītika, un daži piemēri, kur to izmanto dzīvē, ir, piemēram, ar to ir iespējams kontrolēt zonas, kur nedrīkst novietot autotransportu. Un kā redzams šajā attēlā, ar sarkano ir atzīmēta virtuālā vieta vai cilpa zona, kurā, ja kāds novieto automašīnu, tad automātiski izlec ziņojums pārvaldītājam. Ar video analītiku var pievērst uzmanību arī aizdomīgiem priekšmetiem publiskās vietās vai, piemēram, atpazīt nobluķētu evakuācijas izeju. Ar to var analizēt arī cilvēku plūsmu, kā var redzēt arī mūsu video, demo stendā notiek cilvēku skaitīšana. Var konstatēt pūļu rašanos vai haotiskas kustības, kas nozīmē, ka drīzumā varētu notikt kaut kāda bīstamība. Lai šīs visas sistēmas realizētu dzīvē, ir nepieciešams IT un telekomunikācijas. Un IT un telekomunikācijas varētu dēvēt par pilsētas asinsriti. Un savā ikdienā mēs varbūt to vairs nemanām, jo tas ir kļuvis par gluži ikdienišķu parādību, taču mēs visi lietojam internetu ar labu pārklājumu, izmantojam arī dažādas aplikācijas, kas atvieglo gan braukšanu automašīnā, gan arī, kā minēja Gīns, Jelgavā var ziņot par kaut kādām nekārtībām vai nedarbojošos luksforu un tā tālāk, un arī saņemt informāciju par savu aktuālo pilsētu, piemēram, cilvēki tiek informēti, ka rīt tiks pārbaudītas sirēnas pilsētā un tam līdzīgi. Gudrās pilsētas iedzīvotājs arī saņem personīgi datus no meteostacijām, ja viņam tas ir aktuāli, kur ir plašāka informācija nekā tikai laika prognoze. Cilvēks zina, ka, piemēram, šodien 4:00 ir iespējams aplidojums, un viņš izvēlās attiecīgi savādāku braukšanas manieri.
Un gudrā pilsētā cilvēkiem arī nav jādomā par skaitītāju rādījumu nodošanu, jo tas notiek attālināti gan elektroenerģijai, gan ūdens rādījumiem. Savukārt, pilsētas pārvaldītājs, ja ir sakārtots IT un telekomunikāciju tīkls, ir izveidojis labu bāzi, kurā izvietot visas pārējās gudrās pilsētas sistēmas. Viņš arī saņem atgriezinisko saiti no iedzīvotājiem, kas varbūt ne tikai kaut kas negatīvs, ka kaut kas nedarbojas, bet arī, piemēram, pateikts paldies par jaunu pārku vai jaunu uzstādītu pulksteni pilsētā. Pārvaldnieks šādā pilsētā efektīvi pārvalda tās infrastruktūru un ātri nosaka bojājumus, un tādējādi viņš ir soli priekšā, jo, lai nebūtu jāstrādā pēc principa, ka sākumā iesniegums un tad rīcība, var tikt veikti preventīvi pasākumi, pirms kaut kas ir izgājis no ierindas, un tādējādi arī nodrošinot labāku pakalpojumu sniegšanu. Gudrā pilsētā saimnieka dati ir drošība, kas ir arī sevišķi aktuāli, jo spēkā ir jaunā Eiropas Savienības regula, kas nosaka ļoti striktas prasības attiecībā pret datu drošību, un infrastruktūras risinājumiem ir jābūt gataviem X stundai, kas var būt dažādi apdraudējumi vai plūdi, un te varbūt varētu tēlēni izteikties tā, lai olas nav vienā groziņā, jo, ja kaut kas notiek, tad ir jābūt arī plānam B komunikāciju tehnoloģiju izpildījumā. Un piemērs no dzīves, nesen modernizējam Rīgas domas datu centru, kur atjaunojam augstuma apgādes sistēmu, un rezultātā klients ieguva lielāku pieejamību savam datu centram, jo galu galā visa IT infrastruktūra nonāk datu centrā, vai tas būtu fizisks vai mākonis, tāpēc ir svarīgi pareizi veidot datu centru infrastruktūru. Pilsēta sastāv arī no ēkām, un interesanti ir tas, ka no ēkas kopējā dzīves cikla tikai 20% sastāv būvniecības izmaksas. Pārējie 80 ir attiecināmi uz eksploatācijas izmaksām, no kuriem 40 aiziet siltumā. Tāpēc ir svarīgi investēt risinājumos, kas palīdz samazināt enerģijas patēriņu. Un gudrā pilsētā iedzīvotājs brauc pa gaišām ielām uz gudri pārvaldītām mājām. Iespējams, viņš brauc arī ar elektromobīļiem, kur ir tā uzlādes vietas. Un telpas dzesējot un sildot tikai tad, kad tas ir vajadzīgs, var ne tikai ietaupīt iedzīvotājs, bet arī panākt viņam vislabvēlīgāko klimatu. Savukārt, pārvaldītājs, izmantojot enerģijas pārvaldības un vadības sistēmas un automatizāciju, arī var ietaupīt savus līdzekļus pašvaldības, kurus novirzīt citām lietām. Un citēšu ekonomikas ministru, kas saka, ka saskaņā ar pieņemto energoefektivitātes likumu valstī ir jārāda parauglomu enerģijas taupīšanā. Un tieši ar šīm automatizācijas sistēmām pārvaldnieks var kontrolēt, piemēram, apgaismojumu līmeni pilsētā un nakts stundās samazināt to līdz minimāli nepieciešamajam. Un te darbojas teiciens, kas nemēra, tas nezin, kā ietaupīt, kur kas ir jāuzlabo un tā tālāk. Tāpēc šādi risinājumi palīdz pārvaldīt pilsētu un optimizēt resursu patēriņu. Latvijas valsts radio televīzijas centrā ir uzstādīti attālināties skaitītāji, kas attālināti nolasa datus, un iegums ir tāds, ka katrs datu centra klients var attālināt ar pāris klikšķu attālumu noteikt elektroenerģijas patēriņu, gan kas ir iepriekš patērēts, gan reālā laikā. Un, kā jau arī iepriekš tika runāts, tad neatņemama gudrās pilsētas sastāvdaļa ir mobilitāte. Un, lai palielinātu mobilitāti, izmanto inteliģentās transporta sistēmas. Un pilsētnieks, kurš dzīvo viedā pilsētā, ikdienā brauc drošā satiksmē, jo ir uzstādītas, lai gan nemīlētas, bet tomēr ātruma kontrolas sistēmas un citas sistēmas, kas fiksē pārkāpumu, lai nerastos ceļu satiksmes negadījumi. Pilsētnieks viedā pilsētā arī mazāk laiku pavada sastrāgumā, jo ir ieviesta satiksmes vadības sistēma, kas plūsmu pielāgo attiecīgi reālajai situācijai. Gājēji un velosipēdisti jūtas drošībā, jo viņi pārvietojas pa apgaismotām ielām un gājēji pārējais ir izgaismotas. Auto vadītāji arī ir informēti par ceļa apstākļiem, gan no informācijas zīmēm, gan arī no dažādām aplikācijām. Cilvēki ātri var atrast stāvvietu, izmantojot stāvvietu vadības sistēmas.
cilvēki sabiedriskajā transportā tiek intuitīvi vadīti, viņi zina, kur tieši cikos viņiem ir jābūt, lai nonāktu galamērķi. Un līdz ar to cilvēki viedā pilsētā elpo tīrāku gaisu. Savukārt pilsētas pārvaldītājs, ieviešot dzīvē inteliģentās transporta sistēmas, efektīvāk var uzturēt ceļus un ielas, jo ir ieviesti satiksmes informācijas centri, kur var līdzīgi kā attēlā monitorēt visu pilsētu, redzēt aktuālo situāciju, un, piemēram, izmantojot meteostaciju datus, veikt preventīvo sāls kaisīšanu, kas ir ļoti augsta līmeņa uzturēšana ziemas apstākļos, jo zinot, ka tuvojas aplidojums, sāls tiek izkaisīta pirms tas ir izveidojies, tādējādi gan samazinot sāls patēriņu, gan arī uzlabojot drošību. Viedā pilsētā arī ielu darba mūši ir ilgāks, jo tiek kontrolēti transporta līdzekļi, kas pārsniedz masu, un tādi līdz ar to izvairās no braukšanas šādā pilsētā. Saimnieks šādā pilsētā arī visus statistikas datus par satiksmi iegūst automātiski no dažādām sistēmām, kas ir, piemēram, indukcijas cilpas un dažādi sensori. Līdz ar to šos datus var izmantot arī infrastruktūras plānošanā. Un tas viss kopā veicina CO2 līmeņa samazināšanos, kas ir būtiski pilsētām, jo viņas ir atbildīgas par gaisa kvalitāti, un tas ir jāmēra un jākontrolē. Par piemēriem no dzīves arī Latvijā ir un tiek ieviestas inteliģentās transporta sistēmas, un tas, ar ko droši vien esat saskārušies savā ikdienā, ir ātruma displeji. Un pašvaldības, ar kurām sadarbojamies, par šādām iekārtām atsaucas visnotaļ pozitīvi, jo autovadītājiem draudzīgā veidā tiek atgādināts nepārsniegt ātrumu, un it sevišķi tas ir svarīgs pie vietām, kur ātrums ir kritisks faktors, piemēram, pie skolām vai gājai pārējām, jo, kā zināms, tad tieši ātrums ir viens no faktoriem, kas visbūtiskāk ietekmē ceļus satiksmes negadījuma smaguma pakāpi. Un pļaviņās, piemēram, šis risinājums ir attīstīts jau tālāk, jo tur, iespējams, ja braucot ar pļaviņām un izmantojot vēza aplikāciju, esat piefiksējuši, ka pirms šī displeja jūs tiekat brīdināt, ka priekšā ir sarkanās gaismas radars. Tas nozīmē, ka, ja jūs pārsniedzat atļauto braukšanas ātrumu, displejas signāli nosūta luksiforam, kurš automātiski pārslēdzas no zaļā uz sarkano režīmu un tādējādi notiek satiksmes mierināšana. Gājējiem pats būtiskākais ir tikt pamanītiem. Un Latvijā ir veikts pētījums par pēdējo gadu negadījumiem un ir secināts, ka lielākā daļa no smagajiem negadījumiem ir gājēju notriekšana, kas ir vairāk kā 30%. Savukārt, tipisks gājējs, kas ir interesants fakts, kas tiek visbiežāk notriekts, ir vīrietis vecumā virs 65 gadiem, kurš ir alkohola rēbumā un kuram nav derīga vadītāja apliecība. Un zinot arī vispārējo bēdīgo statistiku par tumšajiem ziemas mēnešiem un gājēju notriekšanu, arvien vairāk gājēju pārējs tiek izgaismotas, un arī šajā jomā ir dažādas inovācijas, piemēram, mainīga apgaismojuma intensitāte, proti tad, kad gājējs tuvojas gājēju pārējai, tad apgaismojums iedegas 100% režīmā. Un tādēļ gan gājējs, gan arī jūtas drošāks, gan arī autovadītājs viņu saulēcīgi var pamanīt. Visdrošākais veids, kā gājējiem šķērsot gājēju pārēju, ir regulējuma gājēju pārēju, kas aprīkot ar luksiforiem, taču aprīkojot luksiforus ar sensoriem, kas analizē plūsmu, ir iespējams izveidot algoritmu, kurš luksiforu darbību regulē atkarībā no reālās situācijas. Un autovadītājiem iemīļots ir tā sauktais zaļā viļņa efekts, un ir pilsētas, kurās zaļais vilnis tiek panākts tad, ja, piemēram, plūsma nepārsniedz atļauto braukšanas ātrumu, un tāds risinājums ir novērots Tallinā. Risinājums, kas arī noteikti iederās gudrās pilsētas veidolā, ir maināmās informācijas zīmes. Pagājušajā gadā mūsu uzņēmums Lietuvā izstrādāja projektu, kura laikā netālu no Kaunas tika uzstādītas vairākas šādas zīmes kopā ar meteostacijām, un galvenais iegūms ir tāds, ka šīs zīmes darbojas gan automātiski saņemot datus no meteostacijām, tad, piemēram, ja ir aplidojums vai migla, tad samazinās braukšanas ātrums atļauties, gan arī šīs zīmes ir vadāmas attālināt no satiksmes informācijas centra, kas kopumā uzlabo drošības ceļa.
Pašlaik arī Lietuvā tiek realizēts projekts, kura laikā netālu no Kaunas tiek uzstādīti transporta līdzekļu svēršanas sistēmas trijās vietās. Galvenais šī projekta iegūms ir tāds, ka tiek pārēc no iepriekšējā priekšatlases līmeņa, kad aizdomīgos transporta līdzekļus novirzīja uz pārsvēršanu pie policijas darbiniekiem. Tad šajā projektā savukārt, līdzīgi kā ar radariem, ja transporta līdzeklis ir pārsniedzis atļauto masu, tad automātiski viņam tiek izrakstīta soda kvīce. Un tagad neliels video par šo te projektu, par tā darbības principu. Tātad transporta līdzeklis neapstājoties, kas arī ir ļoti svarīgi, pārbrauc pāri sensoriem, kas nosaka tā ātrumu un svaru, gan kopējo, gan katras slodzi. Tālāk numuru atpazīšanas kameras atpazīst numurzīmi. Citas iekārtas nosaka automašīnas izmērus. Un tad tālāk šī sistēma nosaka vēl arī citus parametrus, vai ir veikta obligāta apdrošināšana, iziet tehniskā apskate, vai ir nomaksāts nodoklis, nosaka ātrumu. Un visa šī informācija nonāk sistēmā. Ja, redzam atskaites paraugs. Un ja ir pārkāpums, tad tas nonāk administratīvo pārkāpumu reģistrā. Un tehnoloģijas attīstās ļoti strauji, un mēs visi vēlamies dzīvot gudrā un sakārtotā vidē, un mēs nezinām, ko nesīs rītdiena, bet esat laipni aicināti uz mūsu stendu, kur varat iepazīties un apskatīt tās sistēmas, kas jau ir reālas un darbojas dzīvē. Un paldies par uzmanību!